Labdien, ekscelences, dāmas un kungi, mīļie brīvprātīgie! Nu, jau 9. reizi mēs godinām gada brīvprātīgo, un 9. reizi tas notiek jau šeit, Rīgā. Pirmo reizi Mežaparka estrādē, brāļu kokaru zālē, tāpēc arī sākām ar dziesmu. Dziesmai šodien liela diena, jo arī dziesmu svētā tradīcija liela diena būs pēc gada, kad svinēsim to 150. Gadskārtu. Un šo estrādi piepildīs ne tikai 30 jauniešu kora balses dziedātāji, bet vairāki tūkstoši, cik zinu, apmēram 15. Un man nav šaubu, ka Latvijā brīvprātīgo noteikti ir daudz vairāk, kā dziesmu svētku estrādē var ietilpināt dziedātājus. Un esam ārkārtīgi priecīgi, ka šodien jūs esat šeit, gan tie, kas brīvprātīgo darbu organizē, gan tie, kas paši ir brīvprātīgi, gan tie, kas pamana brīvprātīgos un šogad ir pieteikuši godināšanai. Kopsumā pieteikti ir gandrīz 100 brīvprātīgie no visas Latvijas, lielākā daļa ir no Rīgas, un tāpēc mēs ilgas runas no manas puses neturēsim, es sevi trešā personā gandrīz vai garas runas neturēšu, un došu vārdu Rīgas domas priekšsēdētājam Mārtiņam Staķim. Jā, labrīt, draugi, un šodien daudz no jums saņems pelnīts aplausu un arī runātāji, bet es vienmēr zinu, ka pasākuma vadītājs paliek bez aplausu, un lai gan viņš pats ir lielis brīvprātīgais un kora balss mākslinieks vadītājs, un arī šī vakara mūsu pasākuma vadītājs aplausu Intam Tetrovskam. Paldies. Jā, 2022. Gadu mēs varētu noteikti nosaukt par brīvprātīgo gadu. Jāsaka, arī man personīgi nekad manā politiķa pieredzē nav bijis tik daudz darīšanas ar brīnišķīgiem cilvēkiem, kuri gatavi ir nesautīgi palīdzēt citiem, kā tas ir bijis šajā gadā. Nu, kaut vai pastīsimies Rīgas domas ieviesto balvu gada rīdzinieks. Tā šogad bija nevis kādam zinātniekam par īpašiem nopelniem sabiedrības veselības labā vai kādam sportsam, kurš ir nesis vārdus, Latvijas vārdu un Rīgas vārdu pasaulē, bet brīvprātīgo organizācijas, ap citu pirmo reizi Rīgas domas vēsturē. Un es cerēju, esmu sev uzdevis šo jautājumu, kas tad ir šie cilvēki, kas ir brīvprātīgie, vai tie ir vienkārši mūsu līdzpilsoņi, kuri ir sapratuši, ka tāda īsta pasaules greznība un skaistums ir vienkārši cilvēciskas attiecības ar citiem cilvēkiem, vai tie ir kādi ideālisti, kuri nekad nav strādājuši, teiksim tā, aiz sava aprēķina, un vienkārši šis laiks viņiem ir ļāvis uzplaukt. Vai tie ir vienkārši pilsoņi, kurus mēs varbūt ikdienā neredzam, kur varbūt kādreiz izvēlas palikt stūrī, bet tagad ir atraduši kādu jaunu jēgu vai misiju savai dzīvei. Lai gan, visticamāk, katram no jums šeit ir savs stāsts un iespējams nemaz atbildu šo jautājumu nemaz nevajag meklēt. Galvenais un svarīgākais ir tas, ka bez jums šīs gads būtu bijis ļoti grūti panesams, iespējams pat nepanesams, un kādus no jums ir pelnījis milzīgi paldies. Jāsaka, patiešām es ar katru dienu vairāk saprotu, cik svarīgi ir brīvprātīgo darbs tieši pašvaldībām. Iespējams, ka viens no labākajiem lēmiem, ko mēs kā Rīgas domas šis sasaukums esam pieņēmuši, ir apkaimes iedzīvotāju centra izveide, kur viens no viņa pamata uzdevumiem ir būvēt attiecības ar brīvprātīgiem savās apkaimēs, ar jauniešiem, ar brīvprātīgo organizācijām, apkaimu biedrībām. Un tas, ko mēs esam pamanījuši, ka tie, kas rūpējas par savu apkājumu, par tās labiekārtojumu, par tie cilvēki, uz kuriem arī var paļauties, bijžos, ka ir vajadzīga palīdzība vienkārši citiem līdzcilvēkiem. Un tāpēc, protams, tad, kad mums vajadzēja veidot ļoti īsā laikā Ukraiņu atbalstu centru Rīgas, tad, protams, ka mēs uzticējām apkājumu iedzīvotāju centram, kurš jau bija strādājis ar brīvprātīgiem, jo bija skaidrs, ka bez brīvprātīgiem šo uzdevumu paveikt nebūs iespējams. Un kopā ar jums viņi šo darbu tiešām paveic lieliski. Un tomēr došiem nebūtu godīgi teikt, ka šis ir brīvprātīgo gads, jo patiesībā katrs gads tāds ir. Vienkārši šogad vairāk ir bijis pievērsts tieši sabiedrības un mediju uzmanību šim. Un kas ir labi? Jo tas došiem gan sabiedrībai, gan mums arī pašiem lēmumu pieņēmējiem tikai vēlreiz atgādina, cik svarīgi ir rūpēties par brīvprātīgiem un novērtēt viņu darbu ne tikai laikos, kad valstī un pilsētē ir grūti, bet arī tā saucamās mieru laikos, jo
lai nākotnē mēs arī varam paļauties uz jūsu stipro plecu un atbalstu. Tā kā mīšums paldies, pirmkārt jau gan Rīgas, gan es varu teikt arī visu Latvijas vārdām. Paldies, paldies Rīgas domas priekšsēdētājiem. Mārtiņš nevelti palika uz skatuves, jo Mārtiņam būs diezgan pamatīgs darbs šodien, jo Rīgas pateicības saņems visi, kas ir izvirzīti brīvprātīgo godināšanai, un Mārtiņš būs viens no tiem, kas arī paspiedīs roku un šo pateicību sniegs. Bet, lai visiem skaidrs izstāstīšu, kāda mums būs norise, tad sākumā saņems pateicības, Rīgas domas pateicības, visi, kas ir izvirzīti Rīgā, tad mēs atsevišķi sumināsim visus, kas ir no Latvijas reģioniem, kas šodien ir arī šeit. Mēs zinām, ka daži nebūs, bet mēs nosauksim pilnīgi visus. Un tad pašās beigās, apmēram kopā būs maksimums 2 stundas, pašās beigās būs godināšana, kur no visiem pieteikumiem 10 cilvēku žūri izvērtēja visu rakstīto, un šeit gribu vēlreiz atgādināt un teikt milzīgi paldies visiem, kas raksta šos pieteikumus, lai mēs visi sabiedrībā uzzinām, kuri tad ir tie neredzamie, bieži vien labie gariņi, kas izdara tās lietas, ko citi pat nepamana, vai arī kas, tas ir kaut kas milzīgs un liels. Lūdzu arī nākamgad neaizmirstiet atrast laiku un atsūtīt ziņu par to, kas jums ir īpašs brīvprātīgais iepriekšējā gadā bijis. Un tad, kā jau minēju, būs šīs goda zīmes, tā ir 9. reize jau šogad, kad šīs goda zīmes tiek pasniegtas, un šogad tās saņems 9, gan organizācijas, gan brīvprātīgie, bet viņu vārdus uzzināsim pašās beigās. Un tagad mēs sāksim ar, Mārtiņš Taķis jau pieminēja, svarīgo vārdu apkaimes, un mēs sāksim un sveiksim brīvprātīgos, kas darbojas apkaimēs un jaunatnes lietās, un aicināšu visus, kas tiek nosaukti, kas ir šeit uz vietas, tieši brīvprātīgos pieteicējus aicinu nenākt, šobrīd pieteicēji varēs sveikt pašās beigās godināšanas. Aicināšu katru brīvprātīgo nākt šeit, saņemt pateicību, uzkavēties šeit visu priekšā un uztaisīsim kopīgu bildi. Ja, būs sākumā sveikšana pa jomām. Tātad tagad būs apkaimes un jaunatnes lietas. Es saukšu vārdus, un Rīgas domas priekšsēdētājs dos pateicības. Māris Jansons, pieteicējs Rīgas apkaimju alianse Kundziņas salas attīstības biedrība. Sandra Feldmane, Rīgas apkaimju alianse Čiekurkalna attīstības biedrība. Agita Vismane Bitmane, pieteicējs Dārziņu iedzīvotāju biedrība. Maija Stefane, pieteicējs Dārziņu iedzīvotāju biedrība. Elza Bidere, pieteicējs biedrība Zasu laukam un Šampēterim. Edgars Feščenko, pieteicējs piedzīvojumu gars. Tomas Kristiāns Gulbis, pieteicējs piedzīvojumu gars. Pirmā mums ir tāda neliela grupa, tagad kopīgā fotogrāfija lūdzu. Vētrainiem aplausiem turpinoties. Es varētu
gribēju lūgt ar Intam padalīties ar šodien pasākumu vadīšanas priekam. Viņš man to ir atļāvis, un man ir liels gods pieteikt Latvijas Republikas lauklājības ministri Gata Eglīša kungu lūdzu. Paldies, un jā, Vēstniekungs, Staļkungs un Ints, paldies tev tiešām par visu šo, visu šos pēdējos gadus, ko tu esi darījis brīvprātīgo kustības labā Latvijā. Es domāju, ka to mēs visi novērtējam ikdienā un, protams, arī šodien. Un es varbūt sākšu ar Džona Kenedija vārdiem, tad Amerikas prezidents, un viņš teica tā, neprasi valstī, ko tā tev spēj sniegt, pajautā sev, ko tu spēj dot savai valstī. Un es domāju, ka jūs, liela daļa no jums ikdienā dzīvo arī ar šādu pārliecību. Jūs negaidat dāvanas, kas nokritīs no gaisa vai no valdības vai no apkārtējiem. Jūs katru dienu ejiet un dariet, un es domāju, jūs esat ieguvuši divos veidos. Viens, pirmkārt, jūs savu brīvprātīgo darbu iegūstat prasmes, zināšanas, kas jums noderēs un nodar lielajā dzīvē, to es zinu arī pēc savas pārliecības, un otrs, protams, jūs palīdzat bieži vien tiešām ļoti arī smagos jautājumos gan valstī, gan pašvaldībai, gan sabiedrībai kopumā risināt nu, bieži vien, jā, tādas lielas lietas. Un es domāju, tā atdeve sabiedrībai valstī, to es jau īpaši gribētu šodien izcelt, un es zinu, ka daudz no jums ir nākošie valsts līderi, gan politiķi, gan ārsti, gan skolotāji sabiedrībā, un tas ir tas, kas mums vajadzīgs. Mums ir Latvijai, lai Latvija uzplauktu un attīstītos, mums ir vajadzīgi līderi, un liela daļa no jums sēž šeit zālē. Un jā, varbūt īsi arī par manu pieredzi. Es esmu bijis ļoti daudzās dažādās brīvprātīgo darba organizācijās. Es esmu viens no pirmajiem skautiem Latvijā, jau 88. Gadā, laikam, jā, Dobelēs, es sāku skautu kustībā. Pēc tam Dobeles ģimnāzijā skolēnu asociācija, tad studentu asociācija Rīgas ekonomikas augstskolā, apmaiņas studentu programmas un daudz dažādas. Nu, pēdējais tagad tas politiskās partijas vadītājs, kas ar laikam skaitās brīvprātīgs. Pēc brīvprātīgā darba likuma, jā, var arī politiskās organizācijas piesaistīt brīvprātīgos. Jā. Tā kā var. Tu neesi gluži brīvprātīgais, bet tu var piesaistīt. Apmēram, jā. Bet vismaz caur savu amatu, kas man ir arī kā ministrs, es esmu centies palīdzēt arī brīvprātīgo kustībai daudzās dažādās izpausmēs. Nu, viens jau pieminēja Ukraiņu civiliedzīvotāju uzņemšanas stāsts, teiksim, kur mēs tiešām arī esam, es domāju, daudz arī kā ministrija darījuši, protams, ne tikai šajos, arī vēlāk es sveikšu arī vienu vidošu balvu vienai kundzei. Lūdzu, neizpaust. To es neizpaudīšu vēl tagad arī, kur risina ikdienā ļoti, ļoti smagas jautājumas. Bet tiešām paldies šodien, apsveicu jūs, visi esat maleču. Paldies. Kā noprotat, labklājības ministrs paliek uz skatuves kopā ar Rīgas domas priekšsēdētāju, un mēs sveiksim sociālās jomas brīvprātīgos Rīgā, un šoreiz mēs viņus sadalām pa divās daļās, sāksim ar vienu daļu, un pēc tam nedaudz vēlāk sveiksim arī pārējos. Tātad aicinu šeit priekšā Natālija Ivanova, pieteicējs biedrība Vigor. Jurģis Pūkainis, sociālais aprūpes centrs Rīga.
Lienīte Ansone, pieteicējis Hospice LV. Evija Verba, pieteicējis sociālā atbalsta, nē, apmulsos. Jā, sociālā atbalsta centrs Mežciems. Paldies. Apjuka abreviatūrā. Indra Lodziņa, sociālais aprūpes centrs Mežciems. Līga Liepiņa, sociālais aprūpes centrs Mežciems. Sintija Vītoliņa, Bonafide Latvija. Inga Rence, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudze. Gunta Miķilpa, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudze. Ilmārs Broks, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudze. Velta Petere, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudze. Māra Behmane, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudze. Antra Grike, arī no Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudzes. Un Dzintra Runce, Rīgas vecās svētās Ģertrūdes baznīcas draudze. Paldies brīvprātīgiem un ministra kungam un atkal vārds vadītājam Mārtiņam Staķim. Paldies, un man ir tas gods pieteikt vēl vienu ļoti īpašu cilvēku, kurš šogad, es domāju, visai Latvijai parādīs arī kā diplomāti, kā vēstnieki, var ne tikai ļoti mīlēt savu valsts un cīnīties par to, bet arī būt vienkārši brīnišķīgi cilvēki un labi draugi arī Latvijai, un man tas gods pieteikt viņa ekscelenci, un vienkārši man ļoti labi draugu, Ukrainas vēstnieku Aleksandru Miščenko. Дорогі латвійські друзі, я щасливий бути сьогодні серед вас.
Dargie latvieši draugi, esmu patiesi laimīgs būt šodien kopā ar jums. Це вже дев'ятий рік поспіль проводиться такий захід, присвячений волонтерству, але, напевно, цей рік він став всеохоплюючий. Пік всієї активності волонтерів, мені здається, в цьому році зібрав себе всі. Es saprotu, ka šis pasākums notiek jau 9 gadus pēc kārtas, bet šis gads bija īpašs tādējādi, ka apvienoja volontierus un brīvprātīgus visā Latvijā ar zināmu mērķi palīdzēt Ukrainai. Проводилася кампанія допомоги людям з інвалідністю, проводилася кампанія допомоги літнім людям, проводилася кампанія по допомоги тваринам. А зараз необхідно все, от все, що ми можемо уявити сьогодні, допомогу всім, оце зараз в Україні відбувається, тому що Україну хочуть знищити як державу і як народ. Dažādus gadus notika dažādas palīdzības kampaņas, lai palīdzētu cilvēkiem ar invaliditāti, lai palīdzētu dzīvniekiem, lai palīdzētu bērniem un cilvēkiem ar dažādām slimībām, bet šogad, lai palīdzētu Ukrainai, mums vajadzēja apvienot visus spēkus, jo palīdzība ir nepieciešama visās iepriekš minētajās jomās, jo ienaidnieks vēlas iznīcināt mūsu valstī. І це не могло не зачепити і уряд Латвії, і простих людей, тому що ви не могли пройти проти такого злочину. Un, protams, ka tas nevarēja palikt nepamānīts gan no Latvijas valdības puses, gan arī no cilvēku puses. Jūs nevarējat palikt vienaldzīgi pret šo bēdu. Latvija допомогла Україні всім, чим могла. З військової, політичної, гуманітарної. От все, що можна було уявити допомогу, Латвія дає Україні. Latvijā palīdzēja Ukrainai visos iespējamos veidos, politiskā līmenī, humānu palīdzību sniedzot, un viss, ko var iedomāties, to visu mums sniedz Latvijā. І коли урядові рішення, скажімо, ідуть трошки нижче, не так активно, в цей час іде спалах волонтерського руху і допомога волонтерів, бізнесових організацій, вона дорівнює майже державній. Un tajā laikā, kad, piemēram, samazinās palīdzība no valdības puses, tad uzplauks volontieru un uzņēmēju palīdzību, viņi saprot, ka ir nepieciešams turpināt šo atbalstu, un dažkārt šis atbalsts un palīdzība sasniedz tikpat lielu līmeni, kā arī politiskais atbalsts. І оскільки це зло прийшло на українську землю не тільки для українців, для всього світу, ми мусимо перемогти. Un ņemot vērā, ka šis ļaunums, kas ir atnācis uz Ukrainas zemi, ir atnācis ne tikai pret Ukraiņu, bet pret visu civilizētu pasauli, mums noteikti visiem kopā ir jāuzvar. Mēs zrobili kalendārī na nastupni rīk, i v cīh kalendārjāh dva slova mi postavili galvnīh, v čomu zakladājātsia ves sens roboti posolstva z latvijskoju državoju i z narodom Latvijai. Mēs vēstniecībā sagatavojam kalendārus nākamajam gadā, un tur ir rakstīts logo vai tāds sauciens, kas ir mērķis un jēga visam mūsu darbam, gan vēstniecība, gan arī valdībai kopumā. А можна я скажу сам по-латышски? Es gribētu pats pateikt latviski bez tulkotājas. Kopā uzvarēsim. Я хочу подарувати ці перші календарі, які, мені здається, ще гарячі. Після типографії я хочу передати другу України, моєму другу, меру Латвії, дорогому пану Мартішу. Un šos pirmos kārstus vēl no tipogrāfijas kalendārus es gribu uzdāvināt mūsu domas priekšsēdētājam, manam draugam. Другий голові волонтерського руху, який сьогодні є ведучим цієї заходу, пану Інту. А також моєму другу пану міністру, який весь час з нами, завжди, будь-який час, він допомагає українцям тут. Їх 41 тисяча, це багато для Латвії, але я знаю, що навіть порушуючи всі дипломатичні протоколи, я можу вночі подзвонити міністру, і він відгукнеться. Пане міністре. А інші подарунки тим номінантам, яких скажуть пізніше, я маю честь вручити, коли мене закличуть вручати нагороди. Карі, цитас давнас es pasniegšu tiem nominantiem, kad man būs dota tāda iespēja vēlāk. Тому наш рух я ототожнюю як маленькі ручійки.
От з кожної волонтерського руху іде маленький струмочок. Від держави іде ріка. Це все впадає в море, а вся допомога світу – це буде океан. І ця хвиля, вона захлесне цей корупційний, тоталітарний путінський режим. Брīvprātīgo kustība sasacīja ar mazajiem avotiem, kas saplūt pēc tam ar valdības palīdzību, kuras nosauktu par upi, kas arī pārveidosies, apvienosies ar citu pasauli upēm, kas veidos palīdzības okeānu. Un tikai tādējādi mēs visi kopā varēsim uzvarēt totalitāru ienaidnieku režīmu. Kopā uzvarēsim. Kā redzat, Ukrainas vēstnieks Latvijā paliek šeit mūsu priekšā, un arī viņš paspiedīs roku visiem tiem, kas darbojās Ukraiņu atbalsta jomā šajā gadā, un atgādina visi tie, kas ir pieteikti, noteikti to ir daudz vairāk, un mums vajadzētu vairākas dienas šeit pavadīt, lai paspiestu visiem roku, bet ko tiešām no sirds arī gribas darīt. Bet šodien aicinu šeit priekšā Jānis Jēgers, pieteicējs sociālas aprūpes centrs Mežciems. Ramona Grīva, pieteicējs SIF informatīvais tālrunis palīdzību Ukraiņiem Latvijā. Kaspars Bērziņš, pieteicējs biedrība tavi draugi. Renāte Grundstoka, pieteicējs biedrība, tavi draugi. Anete Hartmane, pieteicējs biedrība, gribu palīdzēt bēgļiem. Natalja Vlasova Banga, pieteicējs biedrība, gribu palīdzēt bēgļiem. Atis Zorgevits Prāms, pieteicējs biedrība, gribu palīdzēt bēgļiem. Meldra Putniņa, pieteicējs biedrība, gribu palīdzēt bēgļiem. Monta Vecozola, pieteicējs biedrība, tavi draugi. Natalja Starodub, pieteicējs Ukrainas iedzīvotāja atbalsta nodaļa. Sandra Vilciņa, pieteicējs Ukrainas iedzīvotāja atbalsta nodaļa. Antons Glotovs, pieteicējs Ukrainas iedzīvotāja atbalsta nodaļa. Viktorija Pokallo, pieteicējs Ukrainas iedzīvotāja atbalsta nodaļa. Danīls Zemīts, pieteicējs Ukrainas iedzīvotāja atbalsta nodaļa.
Arnis Bērziņš, pieteicējis Ukrainas iedzīvotāju atbalsta nodaļa. Miķelis Žideļūns, pieteicējis Ukrainas iedzīvotāju atbalsta nodaļa. Saņems Māja Gradzena. Larisa Rudzīte, pieteicējis Ukrainas iedzīvotāju atbalsta nodaļa. Pauls Gabriels Peljehēro, pastors, pieteicējis Ukrainas iedzīvotāju atbalsta nodaļa. Un Ilja Rušanieks, divi pieteicēja Latviju bez bāriņiem un Young Folks LV. Kopbilde. Nedaudz vēl uzkavējamies, es šiet neesmu kādu nosaucis, es to viņu precizēšu. Julianja Rudņeva Redeliņa, atvainojiet izlaidu. Pieteicējis biedrību, grib palīdzēt bēgļiem. Toties tagad īpašs pieteikums. Vēl viena skaista kopbildi vēsturē. Tagad neliela muzikāla atelpa, skanēs dziesma no nākamgada gaidāmiem dziesmu svētkiem. Valds Pūc, Inese Zandere, ik rudeni Valodiņu. Rockstar, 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 rock
Paldies jauniešu korim balsis. Un tagad atkal aicināšu Rīgas domas priekšsādātāju un labklājības ministru pievienoties šeit visu priekšā. Un turpināsim sveikt Rīgas brīvprātīgos sociālajā jomā. Aija Apsīte. Dienas centrs Rīdzene. Apsītis, jā, es saprotu, jā. Ināra Mōre, dienas centrs Rīdzene. Zane Baltalksne, dienas centrs Rīdzene. Aina Alksne, dienas centrs Ķengaraks. Pārstāvis kāds ir? Pārstāvis droši piesakās paši. Gundega Jasinkēviča, dienas centrs Ķengaraks. Velga Bomika, dienas centrs Ķengaraks. Biruta Žeikare, Ābeļziets. Evita Roze. Ābeļziets. Jeļena Purgele. Ābeļziets. Līga Adamoviča. Ābeļziets. Inga Palma, dienas centrs Vecmilgrāvis. Ira Dobenberga, dienas centrs Vecmilgrāvis. Valda Brunava, dienas centrs Kastanis. Tagad skaistu kopbildi visiem lūdzu. Paldies ministra kungam. Priekšsādātājs vēl uzkavējās nedaudz. Maza informācija visiem, kuri jau pierada staigāt šeit uz priekšu. Es ļoti ceru, ka jums būs iespēja to izdarīt vēlreiz, jo mēs esam pie mūsu pēdējās jomas, ko mēs gribam sveikt no pieteiktajiem Rīgā, un tās ir nevalstiskās organizācijas. Aicināsim tās uzkavēties, un tad visus Rīgas brīvprātīgos, kas tika nominēti vai izvirzīti šai godināšanai, aicināsim uz kopīgu bildi šeit priekšā. Tad visi, kas jau šeit ir nākuši vai kādu pārstāvējuši, vajadzēs atnākt vēlreiz skaistai kopbildē. Un, kā jau minēju, tās ir nevalstiskās organizācijas, bez kurām ļoti bieži brīvprātīgo darbu kvalitatīvi organizēt nemaz nav iespējams, jo ir kāds, kas padomā par ikdienu brīvprātīgajiem, padomā par to, kas ir jādara, kur, cikos, kādā apjomā. Un nevalstisko organizāciju ieguldījums brīvprātīgo jomā Latvijā ir ārkārtīgi vērtīgs. Un tāpēc tagad aicināsim nevalstiskās organizācijas. Biedrība
tavi draugi. Atbalsts Ukrainas iedzīvotājiem un Ukrainā, gan Latvijā, gan Ukrainā. Droši nāk visi no taviem draugiem. Droši var nākt visi. Jaunatnes jomā darbojas biedrība Latvijas skautu un gaidu centrālā organizācija. Lūdzu. Biedrība Bona Fide Latvija. Radošā apvienība jauniešiem Trepes. Biedrība Young Folks LV. Biedrība Bērnu un jauniešu centrs Dari Vari. Biedrība Gribu palīdzēt bēgļiem. Nodibinājums Caritas Latvija. Paldies, tās ir Rīgas nevalstiskās organizācijas. Lūdzu, vētrains aplausu kobildē. Cik var ciešāk, draudzīgāk. Un tagad būs vēl sarežģītāks uzdevums, lūdzu nekustamies un aicinu visus Rīgas brīvprātīgos šeit priekšā, kas šeit tika izsaukti, lūdzu nākamus kopīgi bildi. Izaicinājums fotogrāfam. Droši priekšā. Priekšējie var skaisti notupties. Saratoties platāk mēlams. Platāk neveidoties, cik var kompakti nākat, vairāk varbūt priekšā, kas var. Jā, ministrs un vēstniekungs arī bildē klāt, protams. Paldies. Es jau kaut kur maliņā paslēpšos. Sekundi, to daļu es nolikšu mikrofonos. Atvainojiet tiešreiz skatītāji, varbūt tagad daudz, ko jūs neredzat, bet šie ir svēti brīvprātīgajiem. Jāļauj viņiem nobildēt.
Paldies, varam ieņemt savas sēdvietas. Paldies, liels. Tagad mūsu priekšā aicinu Nodarbinātības valsts aģentūras Nodarbinātības pasākumu departamenta direktoru Pāvelu Beļisovu. Labdien, vēstnieka kungs, ministra kungs, mēra kungs, godātie viesi. Brīvprātīgais darbs Latvijā tiek veikts dažādās jomās. Ļoti svarīga sabiedrības līdzdalība brīvprātīgajā darbā. Bet šogad vēlos uzsvert, ka brīvprātīgo ieguldījums ir neatsvarams valstiska mēroga krīzes situācijās. Šogad pasaules satricināja ziņas par karu Ukrainā. Brīvprātīgie ir ieguldījuši milzīgu darbu humānas palīdzības nogādāšanai uz Ukrainu, snieguši atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem, kuri bija spiesti pamest dzimteni. Brīvprātīgie ir palīdzējuši viņiem nokļūt Latvijā, atbalstījuši viņu integrāciju mūsu sabiedrībā. Tiem, kuri ceļo caur Latviju uz citām valstīm, tie ir nodrošinājuši pašu nepieciešamāko. Darbs citu labā ir viscēlākais darbs, un darot labus darbus, dzīvē iemanto īpašu nozīmi. Paldies visiem klātesošajiem! Paldies brīvprātīgajiem, kas ar savu darbu šogad parādīja, cik daudz varam paveikt kopā. Un tagad aicināsim šeit mūsu priekšā visus, kas tika izvirzīti no reģioniem, no Latvijas, un visi arī rīdzinieki jau saņēma, un arī visi pārējie saņems tādu apliecinājumu par to, ka šogad jūs esat izvirzīti, šeit jau uzreiz var redzēt, kuru pirmo es aicināšu, no Olainas, Olainas novada, Agrita, Kerija, Medeise. Lūdzu. No Carnikavas, Evita, Solorsano, Rohasa. No Dagdas, Raivis Špors. Daugavpils, Žanis Ovčinko. No Sēlijas puses Rites pagasta, Kristīna Verečinska. No Daugavpils Sintija Lukjanska. Gīns Jankovskis Bauska. Inga Zonberga, Jūrmala. Leandra Spriesle, Saldus. Raimonds Dālmanis, Jelgava. Elza Sprikule, Ogre. Loreta Lazdiņa, Ogre.
Heidija Uberga, Ogre. Marta Tabaka, Ogre. Kārlis Mednis, Ogre. Anna Anspoka, Ogre. Un arī tika no reģioniem tikai divas nevalstiskās organizācijas pieteiktas. Vēlreiz atgādinu un aicinu, esam tik labi un piesakām arvien vairāk brīvprātīgos pamanām, novērtējam to laiku, ko viņa sabiedrības labā dara, un kaut vai tās 20 minūtes vai pusstundu veltam, lai šo pieteikumu aizpildītu, lai mēs tiešām visi uzzinām visu Latvijas brīvprātīgo vārdus un ar lepnumu varam iet viņu starpā. Un divas nevalstiskās organizācijas, Latvijas Sarkanā Krusta, Krāslavas komiteja. Biedrība, kas darbojas Kurzemē, no Grobiņas, biedrība Tabitas sirds. Tad kopīga fotogrāfija tagad mums ir. Tiem, kam bija scenārijs, tie noteikti pamanīja, ka es nedaudz sajaucu secību, bet tas nav nekas slikts. Atkal aicinām jauniešu koru balsis. Skanēs Raimonda Tigula dziesma Mēnesi skaita savas zvaigznes no Vairas Vīķes Freibergas pierakstītajām Saules dainām. Thank you.
Gribēju šajā mirklī pateikt milzīgi paldies arī visiem godināšanas organizatoriem, jo caur gadiem tie ir daudz sadarbības partneri, gan pašvaldības, gan arī valsts iestādes, gan tie, kas ikdienā zina daudz vairāk par brīvprātību un par tām jomām, kur brīvprātīgie darbojas, un tāpēc tikai gribētu nosaukt, ka arī šoreiz mūsu pieteikums vērtēja eksperti savā jomā un nosaukšu viņus visus. Labklājības ministrijas sociālā pakalpojuma un invaliditātes politikas departamenta direktora vietniece Sigita Rozentāle, izglītības un zinātnes ministrijas politikas iniciatīva attīstības departamenta direktora vietniece jaunatnes joma Randa Ķeņģe, vajadzētu tos nosaukumus pārdomāt, sabiedrības integrācijas fonda direktora Zaiga Pūce, jaunatnes starptautisko programmu aģentūras Eiropas Savienības programmu departamenta direktora Māja Kolberga, Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldes jaunatnes lietu speciāliste Iveta Bitte, Jelgavas valsts pilsētas pašvaldības iestādes sabiedriskais centrs jaunatnes lietu speciāliste Linda Bēme, Rīgas pilsētas apkājumu iedzīvotāju centra apkājumu attīstības un sabiedrības integrācijas pārvaldes sabiedrības integrācijas un līdzdalības nodaļas vadītāja Ilze Meilande, Latvijas jaunatnes padomes valdes locekle Anna Norvele, Valmieras novada fonda projektu vadītāja Gundega Siliņa un Nodarbinātības valsts aģentūras projektu vadītājs Ins Teterovskis. Aplausus visiem! Tas tiešām arī ir ļoti vērtīgs darbs iepazīties ar visiem šiem pieteikumiem un katru no jums iepazīt nedaudz tuvāk. Par to man personīgi ārkārtīgi liels prieks. Un uz ielas jau pa šiem 9 gadiem man ir arvien vairāk draugu, kurus es ieraugot atpazīstu un zinu, ka tas ir brīvprātīgais un ir daudz patīkamāk un priecīgāk sajūta. Un nu mēs esam nonākuši līdz brīdim, kad mēs sumināsim titula gada brīvprātīgais, saņēmējus, kā jau minēju, šoreiz kopā 9, pateikšu nedaudz priekšā 5 brīvprātīgie un 4 nevalstiskās organizācijas. Un pirmo balvu saņēmēju, goda zīmes saņēmēju, mums nosauks Rīgas domas priekšsēdētājs Mārtiņš Staķis. Izskatās, ka mēs arī tikko dabūjām balvu par garāko nosaukumu amatpersonas Rīgas doma, tā kā vienās balvās. Rīgā ir Valsts sociālās aprūpes centrs Rīga, kura arī filiāli rotā mūsu galvaspilsētas vārds Rīga. Šajā filiālē ir 26 bērni ar funkcionāliem traucējumiem, kuri ir palikuši bez vecāku apgādības. Centrā ir ļoti daudz darba, arī teritorija ir liela, tie ir 2 hektāri, un, protams, kā brīvprātīgo darbu šeit ir ļoti gaidīts un arī ļoti novērtēts. Jo 4 gadus, no 2018. gada, šajā centrā ir viens brīvprātīgais, kuru raksturo kā vienkārši ļoti labestīgu un atsaucīgu. Ja centram ir kādreiz vajadzīgs, nu, piemēram, aizvest kādu bērnu uz viesģimeni vai uz kādu pasākumu, tad viņš nekad neatsaka, viņam ir autora baltu gaišu salonu, kurā viņš ir gatavs aizvest šo bērnu, tur, kur centrs lūdz. Viņu raksturo arī kā nesautīgu un godbīgu. Pa saviem līdzekļiem viņš ir iekārtojis bērnu nedus vietas tiem bērniem, kas ir šajā centra aizgājuši mūžībā, tādā veidā arī atdodot, tā teikt, nododot cieņu arī viņu piemiņai. Un viņa arī raksturo kā ļoti dzīvespriecīgu. Viņš ir centra bērniem uzdāvinājis skaņu tumbu, lai arī viņi var klausīties mūziku un rīkot ballītes. Un es esmu ārkārtīgi lepns un pagodināts šodien šo balvu pasniegt. Cilvēkam, kur jūs to šodien priekšā esat redzējuši, bet viņš ir pelnījis, ka mēs viņu vēlreiz lieliem aplausiem sveicam Jurģi Pūkaini gada brīvprātīgā. Kopīgi nobiedz.
es neesmu nekāds lielais runātājs, bet kaut kas ir jāpasaka, tad paldies Ilzei Dzenei, kapseļu bērnam direktorei. Lielā mērā arī pateicoties viņai, es noteikti turpinu darbību kapseļos. Un paldies manai dzīvei. Kaut kādā brīdī es diezgan daudz sev esmu pārmets, ka es ļoti daudz esmu savā dzīvē veicis kļūdas un nepareizes soļus. Bet ja es šajā brīdī stāvu šīs skatuves, tad laikam kaut ko pēdējos gados tomēr esmu izdarījis pareizi un krietni un godīgi. Paldies jums liels visiem! Paldies liels, aicinu Rīgas domas priekšsēdētāju pieteikt arī nākamo godzīmu saņēmēju, un tā būs biedrība. Jā, tā būs ļoti svarīga biedrība. Jā, nu mēs zinām, kas ir šis gads un cik daudz mēs esam šogad savās mājās Rīgā uzņēmuši un visā Latvijā. Ukraiņu civiliedzīvotājs, tam ir 40 tūkstoši un vismaz pusi no viņiem ir Rīgā. Taču daudz vairāk ir tāda, kas patiesībā pilnīgi nepaliek, kur mēs esam kā viena no pietur vietām, kur viņi, iespējams, pirmā brīvā valsts, kur viņi var justies pasargāti, kad viens viņus nepazemos, ka viņi tiks uzņemti. Viņi nonāk šeit pēc ļoti grūta, ilga ceļa, pavadījuši automašīnās, bieži vien arī ilgu laiku stāvējuši ārā uz robežu. Un tālāk viņi nonāk Rīgā, un tas pirmais punkts bieži vien ir tieši Rīgas autoosta. Tālāk varbūt kāds dodās pa taisno, tur, kur viņš ir nolēms doties, bet ir tādi vienkārši, kuriem vairs nav spēka. Un viņiem ir svarīgi pāris dienas vienkārši izgulēties, būt siltumā, justies pieņemtiem, paēst vienkārši. Novembrī tika arī šī organizācija atvēra arī Spīķeros tādu centru, arī, kur var būt arī drēbes un apavs. Un domājot par šo organizāciju, man jāsaka, nu, Latvijas nākotne ļoti drošās rokās, jo tie pārsvarā jaunieši, kas to dara. Viņi to dara bieži vien, nu, jā, es zinu, arī dažreiz valsts iestāvēt, mazliet viņi varbūt aizmirst, bet viņi nāk to dara, un dara to dienu no dienas jau visu šos garos mēnešus, un es ļoti viņiem lepojos, un tāpēc šī organizācija ir Young Folks LV, un paldies par jums to, ko jūs darat. Godzīme saņēmēja ir vēl noteikti var kaut ko arī bilst no savas puses. Nav, protams, obligāti. Es zinu, ka citiem ir grūti, bet kā jūs vēlaties? Jā. Paprāt. Liels paldies visiem. Mēs esam jauniešu organizācija Young Folks. Mēs sākam savu brīvprātīgo vispār darbību tikai ar sakumu. Tas arī, tas nebija, tas tiešām bija vienas dienas domā, kad mēs vispār sev čatiņā iekšā uzrakstījām, ka mums vajag kaut ko darīt. Mums tieši mēs varam palīdzēt, mums vajag sākt, mēs piedalījāmies arī, mēs paprasījām palīdzību no tavam draugiem. Ļoti liels viņam paldies, mēs paprasījām palīdzību no jā, arī ļoti dažas citas organizācijas, kuri jau strādā kā brīvprātīgi. Mēs tikai sākam šo mūsu ceļu, ka brīvprātīgi, bet mēs saņemam tik ļoti daudz palīdzību no citiem brīvprātīgiem, ka liels paldies visiem, ka jūs palīdzēt mums sakt būt brīvprātīgiem un ka jūs arī mums dodat tādu iespēju. Ļoti liels paldies arī mūsu ukraiņu partnieriem, tāpēc, ka ļoti daudz sadarbības mums notiek tieši ar viņiem.
ļoti liels paldies mūsu Rīgas domes, tāpēc, ka arī ļoti daudz palīdzības mums iet arī no tā pusē. Tāpēc visiem liels paldies no mūsu organizāciju Young Folks. Jā, es arī gribēju pateikt lielu paldies visiem. Tik jauki apzināties, ka citi cilvēki arī domā ne tikai par sevi, bet arī par citiem. Un kopā mēs varam visu, tāpēc vēl vienreiz paldies. Paldies Rīgas domas priekšsēdētājiem, un tā ir aicinu labklājības ministru Gati Eglīti nosaukt nākamo godu zīmes saņēmēju. Jā, tātad ir tāds teiciens, ka dzīvē mēs varam būt pārliecināti tikai par divām lietām, kas ir bijušas, būs, un tās divas lietas ir vienai nodokļi, un otra ir nāve. Ja? Un īstenībā šī nākamā nominācija, tā var teikt, ir saistīta ar nāves tēmu, kas, grib vai negrib, katru no mums kādā brīdī skars un mūsu tuvinieks tāpat. Un arī pirms es uzsāku savus gaidus, kā labklājības ministrs, es godīgi sakot arī nezināju tādas terminus kā paliatīvā aprūpe, kā hospis, un varbūt arī, lai jūs zinātu, tad paliatīva aprūpe būtībā tas nozīmē, ka cilvēkam ir uzstādīta diagnoze, viņam nav atlicis vairs daudz dzīvot, tie ir mēneši, varbūt ilgāk, un ir hospis, kas būtībā nozīmē, ka ir palikušas dažas nedēļas dzīvot, 3-4 nedēļas, kā nu kuram. Un jāsaka, daudziem šīs pēdējās dienas pasaulē ir ļoti skumjas, smagas, jo daudzi ir palikuši varbūt bez saviem tuviniekiem. Viņi ir vientuļi, viņi, protams, ir ļoti, ļoti nomākti. Un jāsaka, šajā brīdī ir cilvēki, kas atrod laiku un atrod tādu iekšēju spēku, iet un ar šiem cilvēkiem būt klāt, un viņiem tas tiešām ļoti daudz nozīmē arī šajās pēdējās dzīves dienās, un es teiktu, tas ir tāds augstākais cilvēcības līmenis, varbūt pat, un tāpēc es gribētu šodien sveikt gada brīvprātīgā 2022 Lienīte Ansone. Un es vēl gribēju arī pateikt, ka Latvija ir maza, ja, un izrādās šodien arī mammai saka, ka es braukšu uz šādu pasākumu, brīvprātīgo sveikšanu, un viņa man saka, pasveicina Lienīte Ansone, ja, jo izrādās mana mamma Helēna Eglīte ir bijusi skolotāja jūsu dēlam, un mans tētis, laikam viņi kopā Dobeles autobusu parkā ir strādājuši. Tā kā. Ir liels lepnums un liels gandarījums šeit stāvēt, bet nevis kā brīvprātīgiem Lienītei Ansonē, bet kā hospis brīvprātīgajiem. Un man ir liels lepnums par savu komandu, par to, kādu ceļu mēs ejam, un ka mums ir tik daudz atbalstītāju. Un jācer, ka šis ceļš arī turpināsies un mums viss izdosies. Tā kā šis nav mans nopelns, bet manas komandas nopelns. Paldies visiem. Jā, un tad nākamais nominants, un ko es gribētu apsveikt, ir Biedrība Latvijas skautu un gaidu centrāla organizācija, un jāsaka arī, kā jūs pieminēju, man ar šo organizāciju ir īpaša saikne. Jau 88. gadā es uzsāku savas gaitas Dobeles 181. skautu vienībā, kuru vadīja
Gaigals Edgars, un jāsaka, jā, arī mans brālis, viņš pat bija centīgāks, viņš pat uzdienējās, ja tā var teikt, līdz roverim. Jā, nu, tas ir vēl augstāks līmenis. Es atceros, viņam bija pat ziemā šādā laikā bija jāguļ ārā mežā, jā, nu, lai gūtu to, nu, kā saka, to lai izturētu pārbaudījumu. Un tātad šī organizācija ir ļoti svarīga ar to Latvijai un sabiedrībai kopumā, ka notiek sistemātisks darbs ar jauniešiem, un jaunieši tiešām iegūst, es domāju, ļoti, ļoti vērtīgas zināšanas spējas rūdījumu dzīvei, un to es saku no savas pieredzes, nu kaut vai tas vienkārši atceros katra vasara, man sākās, kā vasara sākās, tā bija vasaras nometnes viena pēc otras, jā, būtībā visu vasaras pavadīju, visos Latvijas mežos es esmu dzīvojis, es jums godīgi pasaku, vai ne? Un tas rūdījums, ko jūs iegūstat, tas ir fantastisks, un tas noderēs visu mūžu. Jā. Un organizācija, Skautu gaidu organizācija, darbojās Latvijā vairākā 25 reģionālajās nodaļās, aptuveni 1000 jaunieši darbojās šajā organizācijā, un ir, protams, ļoti daudzi brīvprātīgie, tad gaidu, skautu nodaļu vadītāji, kuri, nu, dod savu laiku, savu enerģiju, lai šos jauniešus izaudzinātu, lai viņiem dotu to vajadzīgo rūdījumu, un es teiktu arī tādu, nu, attieksmi pret darbu, attieksmi pret dzīvi. Tā kā tiešām liels jums paldies par to jūsu ikdienas darbu, un sveicu Latvijas skautu un gaidu centrālo organizāciju. Sveicināti visiem. Jā, liels paldies tātad arī vērtētājiem, kas ir novērtējuši šo darbu un tāpat pasnieguši mums šo te goda rakstu. Un ministra kungs nekad nav par vēlu atgriezties, un roveri kaklaut arī saņem. Paldies vēlreiz jums, un prieks būt atrasties šeit kopā ar tik daudz brīvprātīgajiem darboņiem. Veiksmi! Paldies ministram, un tagad nākamo mūsu gada brīvprātīgo nosauks mūsu galvenais sirdsārsts Andrejs Ērglis. Labdien, šis ļoti emocionāls moments, un tad, kad es nācu šurp, man praktiski Institutovskis, nu tas līdzīgi kā ārstiem arī, laikam viņš jau faktiski vakar pateica, bet nu, to, ko es gribēju teikt, un laikam druskējumā, viņš man teica, ka man jābūt noteikti apģērbā, es tas bija, kas varbūt neievēroju tā, bet etiķetes ievērdošu ministra kungs, vēstnieku kungs, Rīgas domas priekšsēdētāja kungs, ekscelence, intetatūra.